Pirmā pietura – 15. vidusskola. Pietura – Piltenes iela. Nākamā pietura – Ziemeļu kapi. Pietura – Ziedu iela. Nākamā pietura – Sakņu iela. Nākamā pietura – Siļķu iela. Ziemeļu iela.
Nākamā pietura Pulvera iela. Pietura – autobusu parks. Nākamā pietura – saules trūkas. Thank you.
Nākamā pietura – Satiksmes iela. Nākamā pietura – metalurgs.
pietura – koncerta zāle. Pietura – Zivju iela. Nākamā pietura – Petertirgus. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet!